Šis ir pieci. Tu klausies raidījumu portrets. Mani sauc Kristīna Komarovska, un šajā skaistajā, rudenīgajā, brīnišķi lietainajā laikā mēs šeit portretā šodien sarunāsimies ar multi-instrumentālistu, mūziķi Reini Sejānu. Sveiks, Reini! Sveik, Kristīna! Reini, kādas ir tavas zāles pret slapdraņķi? Es šodien paņēmu milzīgu lietas sargu. Un gāju pār domu laukumam, un man bija aizdomas, ka viņa aiznesīs. Štauciņš, nē, bet es viņu biju tā uzlicis virs savas galvas un cīnījos ar nu, faktiski, kiteboards kaut kādā pirmajā līmenī man jau tur sākās. Pa domu laukumu. Jā. Tagad jau tev sanāk daudz lidināties ar visādiem melniem objektiem, ne tikai lietasargu uzvedums vārna, kuru tu veido kopā ar viencēliens vārna. Ja? Jā, lidojums vienā cēlienā. Lidojums vienā cēlienā jā, tas ir visprecīzāk. Ar balerīnu Elzu Leimani. Kas tas ir? Nu, šis ir diezgan populārs vispār jautājums manā ikdienā pēdējā laikā. Es tā pieņemu, jā. Jo. Tā noteikti ir sagatavota atbilde. Jā, tas atbildes kļūst varbūt jau kompaktāks, bet tas ir tiešām grūti divos, trijos, pat varbūt pat četros. Mums, kā mēs vienojāmies, mums ir četri taimi. Mums ir četri taimi, lai parunātos, un tāpēc es mēģināšu izstāstīt. Jā, nu, lidojums vienā cēlienā tas ir visprecīzāk, kā to tiešām var nosaukt, jo negribējās to sazemēt, nosaucot par koncertu vai par izrādi vai par uzvedumu vai par... Vai par kaut kādu, es pat nezinu par ko. Tas tiešām ir kaut kas visaptverošāks un kaut kas krietni plašāks un gaisīgāks. Tas būs gan dzīves koncerts tādā izpratnē, ka būs tiešām dzīvi mūziķi man, ar mani tai skaitā un simfoniet Rīga kvartetu un vēl dažiem lieliskiem mūziķiem. Un tā būs deja, tā būs kustība, protams, un tā būs brīnišķīgā Elza Leimana. Vēl dažiem kustīgiem vīriņiem, tāpat gaismas maģija un skatuves scenogrāfija kā tāda būs pietiekami. Tas notiks Latvijas Nacionālajā operā? Tas notiks, jā, Nacionālās operas jaunajā zālē. Salīdzinoši neliela vieta, un tieši nelielās vietās ir iespējams piedzīvot vislielākos brīnumus, manuprāt, jo jā. Tur šī distance tiek mazliet saīsināta, un tuvums un savā ziņā intimitāte. Kāpēc vārna? Kāpēc vārna? Vārna... Bet kaut kas tāds melns, maģisks, varbūt kārs uz spīguļiem, ne, žagats ne, bija kārs žagats, uz spīguļiem. Ne, ne, kas kārs... bija ar tām vārnām, ar vārna tām rīklītē ir... viņām? Vārna, īstenībā... Nu, vārna ir ļoti, ļoti skaists, pirmkārt, skaists putns. Par balsi, protams, mēs nerunājam šeit. Vizuāli ļoti, ļoti krāšņs un tāds askētisks un elegants putns. Tāpat laikā ļoti gudrs, nu, tiešām ārkārtīgi gudrs. Tur ir vērts par mazliet painteresēties par to, jo tas tiešām ir neticami, cik tālu uz priekšu vārnas spēja domāt soļus un cik praktiski domājoši putni viņas ir. Un tas ir tāds viens aspekts, un otrs ir, cik viņas ir tādas reālas un tiešām cilvēcīgas kaut kādā savā domāšanā un savā tādā rīcībā. Kas tad ir tas, kas tev pamudināja veidot izrādi ar zem šī nosaukuma? Tas viņu gudrums Jā, bet tur ir vēl viens būtisks aspekts, kas ir šī putna tādas kaut kādas neizskaidrojumās rīcības kaut vai klusuma brīdis aizgājēju godinot un tādas maģiskas un suģistējošas tādas izdarības, kas notiek vārnas ikdienā, bet par kurām nav īsti tāda skaidrība, kas tas ir, bet viņas ļoti labi saprot, kas tas ir un ar to arī pietiek. Un, respektīvi, viss šis kopums ar to, cik viņas ir skaistas un gudras un tāpšā laikā mistisks, jā, tas viss likās tik labs simbols, lai caur šo tēlu izstāstītu stāstu par sevi īstenībā. Protams, tas nav par putniem, par zooloģiju. Tas ir par putnu, kas ir tevi, jā. Tas ir, jā, kaut kādā ziņā par putnu, kas ir manī, par to putnu, kas ir Elzā, jo, protams, mēs jau katrs stāstam savu stāstu. Šeit nav tāds librets,
kā Pērs Gints devās uz Maroku. Tur šādi tas nav, protams, tas ir ļoti personīgs no vienas puses stāsts, bet šī emocionālā līkne ir, es domāju, visiem pazīstama. Un tāpēc, Pastāst, jā. Kā vispār tu sāki darboties, vai kā tu notika, vai tu uzrunāji Elzu, vai Elza uzrunāja tevi? Jā, es uzrunāju Elzu, tas bija tāds, tāda jauka atkal redzēšanās pēc milzīgi ilga laika. Mēs mācījāmies vienā skolā, Emīla Dārziņa mūzikas skolā, viņa mācījās horeogrāfijas vidusskolā, turpat blakus mēs bijām kaimiņi. Mēs turpat vienās telpās, vienos gaitiņos arī bijām, bet tajā laikā kaut kā nedraudzējāmies tādā, nu tā, nu nebija tādu draudzīgu attiecību, mēs bijām atšķirīgās klasēs un, protams, tas viss bija katram savas lietas un savas intereses, bet tas, ko mēs vienkārši viens pats zinājām, kas mēs Michael Jackson fani milzīgi, un tas bija vienīgā zināmā Michael informācija. Michael Jackson atkal vienoja. Jā, nu tas, protams, ir tāds sīkums, bet fakts ir tāds, kāds tas ir, un kopš skolas beigšanas ir pagājuši jau, nu, es bet negribu to skaitli vispār minēt, drausmīgi daudz gadi. Pats esi šokā, vai ne? Es to nespēju atgūties, vienkārši, kas iedomājas par to. Tā ir smaga tēma. Un tad tu uzzvanīji Elzai un teici, nē, nu tas bija tā kā mēs, tā kā mēs esam Michael Jackson fani, mums, man liekas, ir jāpalidinās ar vārnām. gandrīz tā, bet tā bija tāda nejauša kaut kāda satikšanās, mēs kaut kā tur vārds pa vārdam, un viena tāda satikšanās reize atkal cita nejauša, un tad spēkšņi kaut kā tā atskārtu, ka kaut kas te notiek. Kaut kas ir, kaut kas tāds, ko es varbūt kaut kur zemapziņā saņēmu, esmu gribējis darīt, bet es nekad par to nebiju pat iedomājies. Es nevaru teikt, ka es būtu izsapņojis šo sapni 10 gadus un tagad mēs beidzot realizēt. Jā, ka strādāt ar balerīnu, rakstīt mūziku. Jā, man tas tā, nē, tas bija vienkārši tāda, likās, ka kaut kā visas zīmes rāda, ka šis ir tas brīdis, kad... Tu teici gribas... zīmēm? Es, jā, nu noteikti, jā. Kas es... ir tās zīmes, ko tu pamani? Kurām tu tīkst, nezinu, vai tie ir skaitļi vai tie ir kaut kāds. Jā, skaitļi man ir ļoti, ļoti to. Protams, tā, nu tādā... Ko es neesmu viena. Bet man patīk arī matemātika, tie ir absolūti racionāli skaitļi padarīšana. Bet ir tā, ka ja tu gribi atrast dzīves, tu viņus var atrast. Tu pat savu iespējams jau klusiņām pie sevis pieņemto lēmumu vari apstiprināt, meklējot sev vēlamās zīmes, nu tā varētu teikt. Kur ir palikuši fadiez instrumenti? Kas ir noticis ar instrumentiem? Jūs katrs esat aizgājis savu ceļu ar jūsu biedru. Biedru Jāni Šipkevici junior. Nu, kur ir instrumenti? Ceļiem. Katrs uz saviem ceļiem. Es domāju... Tu pasaki godīgi, katrā intervijā jūs tur tā kā... Kaut ko mēs te līferējamies mūžīgi. Es vienkārši domāju, ka pēc jūs nevarat pateikt. Tā ļoti politkorekti, vienmēr atsisties ar to, ka mēs esam paņēmuši tādu kā pauzi. Tas ir taisnība, tā ir taisnība. Bet es domāju, nevienam jau nav noslēpums. Uztvar, kāpēc šis jautājums ir radies? Tāpēc, ka tev ir vārni, viņi ir šipsi. Jā, un es domāju, ka tas jau... Tas nav nekāds noslēpums, ka mēs šobrīd sērfojam katrs uz savu viļņu. Nu, un tas ir dabisks tāds mirklis, kuram mēs tā jāvamies. Bet tā šķiršanās visiem sāp. Šķiršanās nav notikusi, tā ir labā ziņa. Sliktā ziņa ir tā, ka šai pauzē nav īsti beigu datums, bet nu, es domāju, ka savukārt tam, ka šai pauzē nav beigu datums, atkal savukārt labā blakne ir tā, ka paiet ilgam laikam notiek šis te iespējamās nepārvaramo ilgu un atkal satikšanās moments. Tā kā, kas zina, nekad nesaka nekad, ja? Un kā vēl labāk mans brālēns Andris Ejans saka, nekad nesaki, nekad nesaka nekad. Bet, lai būtu kā būdams, es pilnīgi tikpat viegli var iedomāties, ka mēs pauzīt mazliet pagarinām, bet tikpat viegli es var iedomāties, kā mēs nākamgad atkal kopā kaut ko veidojam. Bet, tā kā, jā. Tā kopā veidošana kaut kā dabīgi vienkārši izbeidzās, tas, ka jums vienam ar otru vairs nebija tā kā mūzikā par ko runāt un gribējās katram iet kaut kādas savas izzināšanas ceļus mūzikā vai kādu to izskaidro? Tas ir tāds viss aptverošs, droši vien tāds process, kas katrā procesorā notiek un reizēm ir tiešām... jau sieva vīram arī apnīk, nu tā, un tu viņi izšķirās. Un gribas arī dažreiz pārbīdīt vienkārši mēbelītes, un gribas iet vispār citā varbūt dzīvoklītī uz kaut kādu mirkli un apstīties, kā tur notiek lietas, un tas ir
Es domāju, tas, kas notiek tieši šobrīd, kad Šipīts izzina kaut kādas savas jaunas apvāršanas, un es tāpat, šis ir bijis brīnišķīgs gads. Bet tas jums tā notika, ka jūs paspēdāt roku viens otram, vai vienkārši kaut kā sāka dalīties tie procesi? Nē, nu tur nekāds... Nē, nu saprot, tā ir pratināšana. Tā ir pratināšana. Zilgans apgaismojums varētu vēl tā viši midžināties. Nē, nu tas nav no Pieterzīmes līdz Pieterzīmē. Tas ir tāds, jā, kaut kāds pienāk mirklis, ka tu tā kā atveries vaļā kaut kādām citām lietām. Nu, pilnīgi dabiski tas notiek. Es tā to mirkli nevaru nofiksēt, kas tas bija pa brīdi, bet es tā jūtu, ka es pēkšņi tā kā ļaujos vairāk citām lietām. Un arī cilvēki pēkšņi to kaut kā sajūtu un sāk arī vairāk man... No manis kaut ko varbūt citu gaidīt. Nu, tas ir par to ļaušanos citām lietām jau tūliņ pat pēc nedēļas nāks ārā tā Gambas albums, kuru producents tu esi. Tā man Valters Pūca pačukstēja. No, jā, ir tāda lietiņa. Jā, pastāsti par albumu producēšanu. Tas tomēr ir kaut kas citādāks, nekā tu esi līdz šim darbojies. Nu, tas nav pavisam citādi, jo, protams, ka instrumentu mūzika un arī sava mūzika un jebkura veida mūzika, kas iziet caur maniem nagiem, tā ir vai nu manis, vai manis līdzproducēta vai producēta, bet tas ir mazliet savādāk. Protams, esam pozīcijā, kurā es strādāju ar svešu mūziku pārsvarā. Un tas ir interesants process. Jā, katrā gadījumā tā ir tie tādi ļoti intensīvi periodi, kuros es intensīvi... Ko dara producents, teiksim, mūzikā tā Gamba? Grupā tā Gamba? Nu, tas, protams, ir saistīts arī ar tādu pieskatīšanu mazliet, lai tas viss brauc pareizā virzienā, lai tam veidojas kopīgs skanējums, lai gal galā arī praktiski vienkārši sagrafēt, kurā brīdī mēs ko darīsim un nu, tās ir arī tādas tehniskas lietas, un protams, kad izmantojot kaut kādas savas maņas un kaut kādas varēšanas, protams, es arī kaut ko pāraranžēju, kaut ko varbūt pierakstu klāt, kur man šķiet, ka tur kaut kas tāds. Un tas ir tāds, tu dari visu, lai tas rezultāts būtu galvenokārt, protams, grupai, un līdz ar to arī grupas līdzi jutējiem un klausītājiem liktos super, un tas ir tas uzdevums, jā. Tu pats esi, tu tevi mēdz saukt par multi-instrumentālistu, vai tu kādreiz esi skaitījis, cik instrumentus tu pārvaldi? Nu, pārvaldīt tas ir viens, jo... Vai tu vari spēlēt, nu sauksim jo, to tā? Jā, jo es... Nu, kaut kā man dieviņš ir iedevis tādu talantu, ka es tiešām varu paņemt instrumentu un no viņa kaut ko dabūt ārā. Nu, tas prasa varbūt ilgāk vai mazāk ilgu laiku, bet es katrā gadījumā varētu kaut ko uz tā sākt jau veidot, un iespējams tas būtu kaut kas pilnīgi savādāks, nekā profesionāls to darītu jau gadiem to mācīdamies. Bet līdz ar to es varu pateikt, ka no jebkura instrumenta var kaut ko izveidot. Un tikpat labi es varētu ņemt mežragu, un tur ļoti slikta tā skaņa iespējams būtu, bet es zinu, ka no tās skaņas es izveidotu kaut ko tiešām foršu. Un man tieši patīk šī arī tā no trokšņu vispār lieta. Man patīk sākt ar trokšņiem un tad likt klāt Steinway klavieres. Un tas, man liekas, tas vienmēr ir ļoti skaisti, ka virsplānā stāv kaut kāds. Absolūti nabadzīgs, vienstīgu sarūsējis hļupiks un zem tā tikai Steinway klavieres vai izsmalcināti instrumenti. Reini, kā tu pavadi tagad savu ikdienu šajā skaistajā gada laikā? Šis ir ārkārtīgi aizņemts, protams, saistībā ar Vārnu periods un ne tikai Vārnu, īstenībā tuvojas gal galā Latvijas simtgade, un arī šajā sakarā notiek milz un daudzas jau lietas, par kurām cilvēki pat nenojauš, bet gatavošanās ir milzīga, un esmu iesaistīts arī daudzās tajās lietās, un daudz kas notiek reizē, un es jūtos ļoti, ļoti tādā kā mutuli ieraudz, bet tādā tas virpulī kārtīgā virpuls, bet es ļoti, ļoti priecājos par šo virpuli, tiešām es skrien un paspēju. Bez tiem virpuļiem, kas tipi, mēdz ieraut vienā un otrā darbā un lietā, kādas ir, kā tu atvēli telpu? Es nezinu, vai vispār no mūzikas vajag atvilkt telpu no tā, ko tu dari.
No mūzikas vajag. Jā, nu es tā... Nezinu, sāc pļaut zāli, nu tagad labi, zāli nevar pļaut, bet... Man patīk tādi darbi, jā, man patīk tādi darbi, kuros ir sākums praktiski un beigas, un tas ir vienmēr tās pārmaiņas no šī gaisīgā procesa, kuram nav beigu, radīt kaut ko. Tas ir, protams, cirēs es beidzis ar albumu, cirēs es beidzis ar koncertu un tā, bet... Tomēr sakraut malku šķupu, tas ir super. Nu, tu sāc un beidz, un tur ir, jā, un tur viss ir kārtībā. Nu, man patīk tādi, šobrīd, jā, rudens nekas tam līdzīgs nenotiek. Tāpēc tās ir filmas, protams, un kaut kāds sēņošanas un makšķerēšanas, un tādas lietas man arī ļoti patīk pie dabas, un tā es atpūšos. Reinima, ja tev būtu jāuzīmē pašam savs portrets, kas būtu tās tavas sejas daļas, kuras tu tā viskārtīgāk iezīmētu? Es tev zīmētu ausis. Ausis, jā? Jā. Tu man asociējies ar mūziku, tātad es kaut ko dzirdu. Un uztvaru ar dzirdi. Nu, es laikam... es pat nezinu. Tā, kad es zīmēju cilvēku, tā, kad es tā zīmēju tāds karikatūriņas, tad es parasti sāku ar milzīgām acīm, nu, tā kā Simpsona acīm tādām. Tāpēc es droši vien vienkārši... Galvu, ja? Jā, tad ir galva, un tad saku, tur kādas tur tādas... Mēs būtu šausmīgi milzīgas tādas mutes ar drausmīgi gariem zobiem, bet jā, es droši vien, ja zīmētu sevi, es vienkārši sāku ar milzīgajām acīm, tradicionāli, un tad tālāk veidot, jo... Pārējo. Par tām lietām, ko tu uztari un redzi sevi apkārt, ļoti daudz Latvijā... Par acīm runājot, respektīvi. Jā, par acīm runājot, respektīvi. Ļoti daudz lietu no tā apkārt, gan kultūrā, gan mūzikā, teātrī, kino. Kas ir tavi pēdējā laika kultūrālie baudījumi, kurus tu noteikti iesaki izbaudīt līdzcilvēkiem? Vai tev daudz sanāk redzēt to, ko dara citi tavi kolēģi? Nu, es vispār iesaku iet uz visādiem pasākumiem, jo mēs nekad nezinām ar ko tie pasākumi beigsies. Ar ko tie beigsies, un gal galā tas, kas man varbūt nepārāk, citam pārāk. Un arī tas, kas man varbūt nepārāk, kaut ko noteikti manī atstāja. Bet tāds pēdējais, nu pavisam pēdējais bija Pērs Gints, Latvijas Nacionālā operā. Viņam pagājušajā nedēļā bija balets, pirms tā. Jā. Un nu, man ļoti, es biju super, man tiešām patīk. Man patīk, ka tā laikmetīgais piegājiens un tas, nu jā, laikam tā... Nu, man jāatzīstās, ka es arī jau redzēju viņu, un es biju pārsteigts, ka tas balets, ka tas nav tā kā balets, ja? Balets nav, jā. Uz baletu, tas ir laikmetīgais balets, un tā ir tā cita lieta. Modernā dēja, mūsdienu dēja. Tur nav puantes, un tur nav visas šīs te ierastās lietas. Un tur tas vēlns visu laiku staigā. Jā. Un vēlnam, kā vienmēr vislielākās ovācijas. Protams, zālē. Cilvēki vienmēr fano par slikto tēlu. Bet jā, nu tas ir tāds pēdējais, es neatceros. Protams, ir visādas filmas, ko esmu skatījies, bet tur ir viss man ir putrā. Tad tu iesaki obligāti aiziet uz Pērļu Gintu? Es iesaku vispār aiziet uz arī cilvēkiem, kuriem nepatīk pēc būtības, varbūt opera vai balets vai teātris tāds vai savādāks. Es domāju, ka tā ir muldēšana vienkārši. Vajag iet un tiešām jau vairāk tu kaut ko redzēsi. Galā varbūt jāpaviesojas biežāk tajā kafejnīcā vienā vai otrā iestādē, un tad jau viss var iepatikties. Beigās tur ir cilvēki, un tur ir viss kaut kādas citas pievienotās vērtības. Varbūt tiešām satiksim viens otru tagad un runāsim par to, un tas jau ir super. Nu. Par kaitīgiem ieradumiem man tev ir jautājums, vai tev tādi ir? Nu, kas tas tāds ir par jautājumu? Kas tāds ir? Vai, nu, es nezinu, varbūt cilvēki. Varbūt iedzeram, ko? Nē, man ir viss kārtībā. Es te mierīgi iepārtu. Nu, reins ir atkarīgs no ūdens, tas mums ir skaidrs. Jā, viss cilvēki ir atkarīgi, un es esmu iespējām. Jo mēs sastāvam no. Tas nav nekas netikums, jau tas nav, bet... Es varētu iztikt bez ūdens. Kāda ir tā tava personības un tā cilvēcīgā puse? Nu, labi, Reinis ir super mūziķis, instrumentālists. No lielās sejām dzimtas, tagad top vārna. Nu, kur tev ir tās cilvēcīgās kaut kādas tādas, kā saka... Vajības. Īstās vajības. Nu, kā, es pat nezinu, kur sākas... Nē, tu tā jūtēsi, kā pēc psihoterapeita, jā. Mazliet ir tāds jūt. Nu, nekas. Es, nu, nesakar uz to rokas, nevarēs atbildēt. Kur sākas un kur beidzas mana atklātība pret tevi? Nē, nu, es nezinu, kur sākas mans kaut kāds viens es un otrs es.
Vai es, tev ir tāds kā publiskais, nezinu, tēls, kur tu esi apzināti veidojis, ir lietas, par kurām tu runā, un lietas, par kurām tu nekad negribētu runāt? Es tev nelikšu viņām runāt, bet vai tu esi nodalījis savā galvā tu tās... Es neesmu nekad tā nodalījis. Es nekad neesmu strikti pateicis, ka šīs tēmas ir neaizskarams. Es varu mēģināt atbildēt uz lietām, uz jautājumiem, kas man tiek uzdoti. Citreiz tas vienkārši ļoti nesekmīgi izdodas, jo varbūt kaut kādi iekšējie filtri kaut ko vienkārši neizlaiž ārā, bet es tā nodefinējis. Neesmu nekad priekš savas, kas ir tas, ko es stāstu, ko es nestāstu, es pat nezinu. Tu kā ļaujies vairāk, šādi... tu esi tāds sajūta cilvēks vairāk, es, ja? Jā, nu es varu pateikt arī, es, jā, es, iespējams, pēc kaut kāda laika varbūt man būs citas pārliecības par kaut kādu vienu vai otru jautājumu. Es tā, jā, es ļaujos kaut kādam mirklim un es tieši tāpat, kā mēs šobrīd runājam, es varētu runāties arī bez kamerām, bez gaismām un domāju, ka tur īpaši nekas neatšķirtos. Kad Renim Sējānam bija 5 gadi, par ko viņš sapņoja toreiz? Vai tu atceries? Renim Sējāns sapņoja par... Nu, faktiski, tas sapnis jau sāka realitāti riktīgi pārklāties, jo es biju... Man bija tā laime... Ir vēl joprojām tā laime būt rokmūzikas leģendas dēlam. Leons Sējāns, pērkona ģitārists, kurš tajā laikā es biju autobusos, es braucu kopā ar grupu tūrēs. Es biju studijā, es biju spaidīju sintezatorus un pogus un spēlēju bungas. Un tagad tu pat koncertē ar viņiem kopā. Jā, nu ir bijuši arī tādi gadījumi, bet jā, nu es biju tur, kur es arī šobrīd... Nu, bet tu arī tas... gribēji to kā mazs bērns, jā? Tu gribēji būt tas domāju, ka... rockstārs uz skatus. Nu, bez šaubām, jā? Bez šaubām. Protams, visas tās bungas un sintezatori un garie mati un tas rock'n'rolls, kas tur viss darījās uz skatus. Tām tēti man naprojām ir gari mati. Jā, un ir tāda lieta. Un tavēji... Tavēji mati, kur... Manējie ir. Kaut kur jau viņi ir. Mm. Viņi jau tikā ātri nesadās. Bet tev tikā negribējās vairāk ar tiem garajiem matiem dzīvoties. Kaut kā bija tāds mirklis, ka es tā... Pazina tā sajūta, kur purināt galvu, ja? Jā, nu jā, es nezinu. Tas bija tā kā gribējās atkal jau pārbīdīt mēbeles mazliet. Tas bija vairāk tāds sajūta. Es tavs sapnis ir piepildījies, un tu esi tas lielais rokmūziķis un mūziķis, kurš var darboties uz visvisādām skatuvēm, gan arēnā Rīga, gan tūlīt pat jau operām. Pastāsti, kuros datumos būs redzama Vārna, un nedaudz no tā mēģinājuma procesa, kas ir tās lietas, kuras tu redzi procesā, kas mainās, transformējās, varbūt tās idejas, kas rodas, kas aug no tām idejām, kuras atkal ir bijušas, un sadarbībā ar Elzu un Simfonetu un pārējiem mūziķiem. Jā, nu man no paša sākuma jau bija tā vīzija tāda, kas ļoti gribu, lai visi būtu iesaistīti visos procesos. Man pašam ļoti gribas būt daļai no horeogrāfijas, man gribas, lai Elza piedalās ar savām iniciācijām par to, kādā virzienā varbūt brīžiem pludināt mūziku. Un tāpat man ļoti, es ļoti aktīvi vienmēr piedalos gaismu un scenogrāfijas un vispār visu tā ritējumu veidošanā. Un tāpēc beigās ir patīkajamies brīdis, ka tu nevar titros uzrakstīt, ka šis cilvēks darīja to, šis darīja to. Ka tur ir gaismas tikai tam, ja? Faktiski liels tāds foršu cilvēku kolektīviņš, kas praktiski par visiem procesiem visu laiku ir zinājuši un turējuši uz pulsu savu roku. Un tas ir tas, kas šobrīd notiek, un tas man patīk, ka mēs esam visi visur tā iesaistīti. Un, jā, nu datumi. Kas ir datumi? 29. 30. novembris un 1. 2. decembris, 4 vakara pēc kārtas. Tu pats esi arī tāds liels dejotājs. Mums tev labi sanāk, cik redzētu uz skatos. Vai tu Elzai iesaki arī, es nezinu, kādas kustības? Vai jūs par to arī diskutējat, vai tādā veidā tu neiejaucies pārāk? Nu, protams, tur ir tā terminoloģija īpašā. Tur ir mūsu horeogrāfs, kas mums ir vēl tāds ekstra horeogrāfs, Dmitrijs Gatjukevičs, kas pieskata to ar savu... Visu redzošo horeogrāfu aci. Jā, viņam ir gan baleta, gan laikmetīgā skola iekšā, un viņš ir ļoti, ļoti vērtīgs kadrs. Protams, ka es varu ieteikt kaut kādas tādas no savas pozīcijas lietas, un es tā arī daru, protams. Man, es pilnīgi objektīvi, kā jebkurš cilvēks, kurš
var objektīvi novērtēt kaut kādas patīkamākas un nepatīkamākas brīžas cīvē, un skatus, un leņķus, un pozīcijas. Protams, ka es izdaru kaut kādas savas ieteikumus, jā, un tādas kaut kādas manas vīzijas par to, par kaut kādiem mirkļiem, kas pat nav iztulkojami kaut kādas terminos baleta pozīcijās un tādas. Vienkārši ir kaut kādas manas mazie sapnīši, kur es gribētu, lai tas izskatās apmēram šādi, un tur notiek apmēram kaut kas tāds. Un tad es to, protams, visu stāstu. Bet pagaidi, nu, tu pats nedejos, ja? Es nevaru to pateikt, jo viss ir tādā mutulītī. Jo tagad tu tā sēdi, man pilnīgi izskatīja, jau pilnīgi gara acīm, es redzu, ka tu arī dejo. Nu, deja tas ir, jā, nu, deja tas ir ļoti plašs tāds. Un mēs tagad iedomājuši jau sarunu finišējumu, ka tev būs dejas solo izrāda. Un Elza šeit sēdēs un sāstīs, kā es pirmo reizi pieskāros pie klavieriem un sapratu, jā, tas ir mans instruments. You never know. Nē, to nekad nevar zināt. Bet, jā, es katrā gadījumā esmu tur stipri iekšā un arī kā daļa no ne tikai kā mūziķis, protams, es tur esmu. Es esmu daļa no stāsta un līdz ar to, protams, ka tā ir arī kustība. Tad tu nesaki ne, kā saka, vai ne? Es nesaku ne. Ne. Nu tad jāiet būs un jāskatās pašiem uz Latvijas Nacionālo operu novembra beigās, decembra sākumā. Lidojums vienā cēlienā Vārna. Reiņas Sējāns bija pie mums šodien studijā. Elza Leimana būs arī Vārnā, vai ne? Tieši tā. Uz tikšanos, tā. Tu klausies 5 LV.